Kazas un vilki, velni raganas un eņģeļi, līgavas un nāvis, gliemeži, zaķi un lāči pulcējušies Kroma kalna virsotnē, kur jau tradicionāli pieņemt sagaidīt ziemas saulgriežus. Lai nākamais gads būtu labvēlīgs un auglīgs, šeit notiks bluķa vilkšanas rituāls. Tie tradīcija tā, ka atzimstī, nu visi jau grib to auglību, labticēbu un visu poreju. I kaut ko, kotra maska arī nas, nove, ar novi var sarunot kaut kādas dzelis atlikt, padzēvot vēl kādu laiceņu dzērvetī, var izknobot visu ko, loci, vilksi, visi, nu visi ir tik svarīgi. Pirms bluķa vilkšanas uz tā ar ogli atzīmētas gada likstas un raizes, atstājot visu slikto vecajā gadā, kā arī sniedzot gaismu un spēkus jaunajam cēlienam. Lai tie visi valni, valni, kalanu, kalanu. Senie latgaļi, kā visas baltu tautas, ir vilkušas bluķi apkārt savām mājām maskās, lai ļaunie gari viņus neatpazītu. Kroma kalnā sarūpē tās palīdzējuši kaimiņu lietuviešu kokgribēji. Cits vairāku stundu garumā darinājis masku sev pats. Sārāk man patika vilkt to bluķi, tikai drusku bail. Nu kā? Man bieda ar tas ar koka masku. Labs bija tas, kā es daudz dienas strādāju. Kur tu strādāji? Mājās es dzīvoju laukos. Kas bija slikts? Slikts bija tas, ka es nokritu no piekabes. Saulgriežos 21. Datums, neatkarīgi tā ir otrdiena, trešdiena, sestdiena. Mēs nākam šeit, ģērbamies visādās maskās, moderno tehnoloģiju pasaulē, bieži vien aizmirst par savām saknēm, un tas ir mūsu uzdevums, un es domāju, pienākums nest to tālāk, jo bez vēstures nevar būt nākotne. Ar gaišām domām, ar mīļu prātu, domāt par savējiem, neklausīties to, kas tur notiek augšā, mums mežā viena auga, mums ir labi, varētu tik sniedziņš būt, bet sniedziņa nav, bet nekas. Bluķa vilkšanas rituāls Kroma kalnā notika jau 7. Gadu, taču šīs bija pirmais gads, kad tas rīkots nevis tikai biedru lokā, bet aicinot piedalīties ikvienu interesentu.